Dali duri dali duri dali dalale. Dali duri dali duri dali dalale. Dali duri dali duri dali dalale. Schengen atsole. Šis ir dezertieru tirgus. Tbilisī tirgus, kurs iesāka tirgoties dezertieri. Cilvēki, kas negribēja kauties Pirmā pasaules kara laikā, sāka tirgot dārzeņus. Paši nozīmīgākie zaļumi Gruzijā ir slaiks koriandrs un petersīls. Parastā tirgu, piemēram, es pārdodu 4 veidu svaigu koriandru. Šāds, maziņais, tad ir ar ziediņiem, un tad jau ir sakalts. Tad ir normāls garšvielu stents, ja? Un iedomājieties, kāds ir zaļumu īpatsvars šajā valstī. Man liekas, ka tas ir īstenībā tāpēc, ka ļoti daudz ēd gaļu. Un gaļai vajag svaigumu. Un arī, lai viņi labāk pārstrādās. Un šis ir izkaltēts, puskaltēts koriandrs. Īstenībā tās odziņas, mēs jau sen zinām Latvijā, viņas ir piparkūku garšvielu savukārt. Svaigā veidā viņas garšo pavisam savādāk. Un vidējiem latvietim īstenībā viņas negaršo. Savādāk šeit tā ir kulta garšviela. Šis ir starhūns, estragons latviski. Ir divi veidi estragons, viens tā kā Eiropā, viens tā kā Āzijai vairāk. Šis ir tas, kas ir āziātiskais. Padomju laikā mums bija limonāda tarhūns. Viņa taisa īstenībā no zālītām. Vēl viņi to tarhūnu liek tādā ēdienā čakapulī, kas īstenībā ir jērs un daudz zaļuma. Mazliet vīna. Viņš tā kā zupiņas sanāk. Īstas limonādes. Tie ir īstenībā sīrups, šokolādes sīrups, plūmu sīrups un tarkona sīrups. Dzīvs un īsts tarkona. Īsta limpena, kas garšo labāk par pudeļu limpenu. Labs veids, kā bērniem dabūt zaļums iekšā. Bet izskatās, ka tā nav dabīga lieta. Kaut gan īstenībā ir. Krāsa izskatās pēc Disneylandes. Nu, lūk, jums arī reliģijas ietekme uz kulināriju. Viņi ir pareizticīgie, gandrīz vai 90% Gruzīni ir pareizticīgie. Un viņiem ir gavēņas. Ko ēd gavēņu laikā? Lobio, kas ir pupiņas. Dažādu veidu, dažādu šķirņu ar dažādām garšvielām. Lielāks, mazāks, sarkans, violētas, raibas, svītrēns. No samai harošai lobio. Eta ir krasīvai. Da. Šīs pašas labākās un pašas skaistākās arī. Nu jā, tad viņiem tā garša sajūta ir mazliet asāka nekā mums, bet viņi nav tik asa kā Indijā vai kaut kur tālāk siltajās zemēs. Melnais pipars viņiem šeit arī aug. Melno piparu var nopirkt nemaltu un apakšā maltu. Un tas ir tas, ko visvairāk arī pārdod pērk. Manuprāt, tad Gruzijā laikam ir tāds divas pamata garšvielas. Viena ir kmeļis un eļa, un otra ir adžika. Adžikas bāze ir asais pipars, koriandrs, samtenes, melnie pipari. Mēta likt arī timijānu klāt, un vienmēr ir klāt ķiploks. Tad ūdens vai etiķis, sāls. Tā kā universāla garšviela, kas dar visam. Bet katram ēdienam principā ir savs, un šī ir tāda pamata bāze, kas jebkurā mājsaimniecībā ir. Labākā šašlika gaļa priekš Gruzīni ir cūgaļa. Vecums un svars no 40 līdz 60 kg ir tā premium svars cūkai. Vislabākie gabali īstenībā ir pavēderes gabali. Latvijā mēs viņus saucam par cauraudzīti, kur ir taukums, liesums. Un tad, kad cepjās, tad viens satek kopā ar otru. Apkārt ir sāls glazūriņa, kas uztais kraukšķi. Un īstenībā marinē viņu ar vīnogu lapām. Mazie cūceņi. Paltarā mēsicā. Piena sivēni. Pusotrs mēnesis.
cepjās veselu dziesmu. Viņi cep vairāk uz svētkiem, bet svētkiem nevis tā kā baigi lieliem svētkiem, bet ir dzimšanas diena. Davai, uzcepsim sīvēnu. Ir kristības sīvēns. Nu, tāds tā kā mazlietiņu virslīmeņa ēdiens. Pasaules sīvēns. Спасибо. Кай харе, гена цолик, аргат икав. Šis sirs, sulguni sirs, ir Gruzijas garšīgākais sirs. Viņi liek iekšā hačipuri. Viņš ir staipīgs. Anu taku, kā žuvačka. Ja latvietis saprot mozzarella, tad noteikti viņš sulgunī sapratīs vēl labāk. Šis ir čršhela. Gruzīnu snikers, kā viņi to sauc. Arī varētu redzēt, kā tā ir simčīga. Un, protams, viņiem ir miljoniem dažādi ievārījumi. Sākāt ar āboliem, vīģiem, plūmēm. Beidzot ar čiekuriem. Patīk ievārījums svārīt, bet ir arī, nu ir daudz cukuru. Kaukās, te ir. Ale to tā kremāļi. Lūk, smatrīs. Kremāļi už es dielam. Paprobu. Čiči, paprobu. Da. Vispār jau tās visas Kaukāza valsts. Pilns ar garšvielām, pilns ar pārsteigumiem. Un vēl nav ienācis tas kapitālisms, ka viss ir iefasēts tik skaisti, un mēs pērkam iepakojumu. Te pērk garšu. Let's go.